Re! Viss ēters ir te! Dzimis pavasarī, gada laikā, kuram viņš vēlāk veltīs visvairāk savu ainavu, dēvēts arī par sniega filozofu, gleznotājs Vilhelms Purvītis, nacionālās ainava glezniecības izveidotājs un vērienīgais modernizētājs. Sācies viņa 150. Jubilejas gads, kurš solās būt gana daudzveidīgs. Par to preses konferencē Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā informēja rīkotāji. Viens no centrālajiem notikumiem būs plaša Purvīšu darbu retrospekcija, kura savas durvis vērs 28. Maijā. Izstādes nosaukums ir vienkāršs – Purvītis. Ikonisks, lakonisks, kā tas izsauciens dabā, ieraugot Purvīšu ainavas reizē. Atpazīstams, stiprs un lieliem burtiem rakstīts. Mēs rādīsim gan kanonisko Purvīti, gan labi zināmas meistardarbus, gan mazāk daudzinātus, mazliet jau varbūt arī piemirstus. Izdevniecībā Neputns, sadarbībā ar Latvijas Nacionālo mākslas muzeju un Latvijas Mākslas akadēmijas mākslas vēstures institūtu, top jauns izdevums Ainava par gleznotāju. Pats Purvītis ir teicis, ka katrā ainavā jāmeklē psiholoģiskais akcents, taču šajā grāmatā viņš pats kļūst par akcentu. Lasītājiem un skatītājiem būs iespēja ieraudzīt arī nevienu darbu, kurus mēs līdz šim esam pazinuši no reprodukcijām un uzskatījuši par zudušiem, kā arī Purvīša biogrāfijā noņemt noslēpumainības plīvuru, atsevišķām personībām, notikumiem un sakarībām. Arī Imanta Ziedoņa fondam viegli šis gads paies Purvīšu zīmē. Nīderlandes pilsone Margarete Lestrādene ir uzdāvinājusi fondam viegli Vilhelmu Purvīšu dzimtās mājas un zemi. Ko darīt ar šo dāvanu, tā ir milzīga atbildība. Mēs sāksim ar to, ka pavasarī visus aicinam uz talkām. Darba ir ļoti daudz. Mēs izveidosim muzeju Vilhelmam Purvītim kā personībai, jo tieši lielas personības dod mums šodien spēku. Bet ko Vilhelmam Purvītim, pirmajam Rīgas pilsētas mākslas muzeja direktoram, teiktu Māra Lāce? Man būtu jāsaka viņam, labdien, kolēģi! Un es patiešām ceru, ka tas, ko mēs esam darījuši, un tas, kā mēs esam attīstījuši un saglabājuši muzeju, un kā mēs esam veidojuši Latvijas mākslas kolekcijas, ir tas, ko jūs iesākāt. Vilhelma Purvīša jubilejas gada notikumos ielūkojās Eva Heinsberga, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.